kastē ir uzrakstīts, nu ne obligāti rindas kārtībā, bet par blociņiem mēs izskatīsim, pakomentēsim to, ko jūs jau zināt, un to, kas vēl jums priekšā līdz jaunam gadam būs jāapgūst, tāpēc, ka, ja jūs esat pamanījuši, budžeta portfelīts aizsoļoja uz Saimu vakar, nu, un tagad pēdējos punktus pieliks, un, diemžēl, kārtējā reforma, kā es jau bilancē uzrakstīju, lai Dievs man dotu iespēju nodzīvot vēl 4 gadus un paskatīties, kā reformēs šo te reformu. Ar attaisnoto promote mums parādās atlīdzība. Kopā viņi veido 8. ailīti, tātad nodrošina tos nelaimīgos 700 šogad. Un tagad es ņemu skaidrojošu piemēru 24. gadam, protams, pa 25. pēc tam runāsim. Darbinieks iestājās darbā 7. jūnijā, nav svarīgi kādā gadā, atzīmē grāmatiņu, ot pie šitās lietas es pat višķi pieturēju. Mums paliek apliekamais ienākums mazāks, bet piemērot lielāku likmi, neto summiņa, tas nodoklis paliek ne tik liels. Ja jums cilvēks prasa, kādu pabalstu viņš varētu saņemt, ja konkrēti jāzina, kas viņš tāds ir un kas viņš tāds ir, likmju sadalījumā jāatrod viņa kategorija un jāskatās, kam viņš ir apdrošināts. Viņai tagad 64,9, nākamgad būs 65,9. Ja viņa pieteiksies pēc tiem 3 mēnešiem pēc tā datuma, tad viņai dodzīvošanas periods ir 15,89, nevis 16. Ja jūs negribat, lai vidam ceļ vēl vienu māju ar papildu ierēģiem, tad jāpalīdz tā, lai visa tā informācija būtu pieejama mazākam izpildītāju skaitam. Nu, kas attiecās uz šo tiem 40 eiro attālinātais darbs, viņš vien turpinās. Tātad, nu, pirmkārtam tam grāmatvedim jārēķina nevis darba samaksa kā tāda, bet jārēķina atvaļinājuma naudiņa. Un atvaļinājuma naudiņa, kā jūs saprotat, no tiem iepriekšējiem periodiem, varbūt lielāka, varbūt mazāka. Un es esmu tāda principiāla kundze, un es gribu to, kas man pienākās, un tā tālāk. Tātad no nedēļas es esmu izmantojusi 2 atvaļinājuma dienas.